So many times you reached out to me, but I turned my back 'cause I didn't think you had what I needed. And now you're everything to me, and I can't be without you, God. You're everything, and I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me, and you brought the rose alive. I want to say Čau visiem! Nu ko, šodien ir otrdienas vakars, ir sākusies jau jauna nedēļa, tikko atlidoju uz darbu, paņēmu mašīnu no servisa, jo pagājuši piekdien es atstāju, tagad es beidzu maiņu, un jā, tagad būs jāsāk strādāt. Tagad braukšu uz Kloftu, un tad skatīsimies, kādi darbi rītā gaidīs. Tā kā tiekamies rītā. Labrīt! Ir trešdienas rīts. Tagad esmu Fredrikstadā. Tur, kur mazgā to mucu, iekšu, āru arī. Bet šoreiz es tagad nemazgāšu, jo pagaidām man nevajag mazgāt, jo tāpēc, kad man ir tikai jāizlauka. Braukšu tepatās kraut Fredrikstadā šito te ferrogranulas. Būs jāved uz Porsgrundu. Tad, jā, tagad vienkārši paņemšu, izlaucīt un viss. Tā jau izskatās būtu tīri, jo pēdējais, kas man te bija granulas. Bet, vienalga, birs tāda, pāriesim pāri. Man ir jābūt tikai 11:45. Tagad pulkstenis ir 15 pāri 10. Tagad laiks ir. Tā izlaucīsim. Brauksim kraut virsū. Kaut kā tā, labi, pagaidām. Te jau tiekās vēlāk.
sakrāvies es esmu un tagad jābrauc uz to Porsgrundu, jāizkraujās ir. Jābrauc ir no šejienes, no Fredrikstadas ir 130 kilometri. Vēl ir jāpārceļās ar vienu mazu kuģi, kas vēl no Bosa uz Portem. Jā, jau nepiec ko tālāk iedos. Tā kā gāžam, braucam. Feel the magic in the air. I love it in my all air. Ale, ale, ale. Feel the magic in the air. I love it in my all air. Ale, ale, ale. Feel the magic in the Magic System, Red One, Shawty. Yes, I love that. Feel the magic in the Comme d'habitude, on est calé. Nu ko, izkrāvies es esmu. Pulca ir tukša. Jāizlauk. Zvanīsim dispečeram, uz kur iet tālāk jābrauc. Jau, nu ko, izkrāvies es esmu, jā. Un tagad braucu apakaļ uz Fredrikstadu. Un jākrauj ir soja rīt no rīta. Tā kā, jā, rītā viņi sāk kaut kādos 6 laikam, bet nu mēs sāksim 7, jo es vienmēr sāku 7 strādāt. Jā, tad 7 brauksim klāt. Labrīt, ceturtdienā. Nu ko, esmu jau pieregistrējies. Tagad man viena mašīna jāpagaida rindā ir. Viena tagad mašīna kraujās. Un vēl otra mašīna stāv rindā. Un tad brauksim uz Lidköping, kas ir Zviedrijā. No šejienes jābrauc ir, tūlītās parādīšu, 220 kilometri. Tās ir 3 stundas 30 minūtes, kaut kāds 4 stundas, kaut kas tāds aptuveni. Šodien jau arī droši vien jau izkrausimies. Un tad redzēs, kāds būs rītā. Tā. Labi, tad pagaidām jau uztais vēl arī kafiju. Jā, atbrauc līdz pašam galam, jo, kā jau arī domāju, kad tajā Circle K degvielas uzpildes stacijā, tur, kur mēs parasti stāvam, tur ir visi pilns bija. Un, jā, tad vietiņa bija, kur pie paša rūpnīca apstāties. Tad apstājos tur tā. Nostāvēju 11 stundu pauzīt. Un, jā, kaut kā. Labi, jau uzstājas kafiju. Rīt
Vēl nav taisīt. Tā. Labi, pagaidām. Nu ko, esmu sakrāvies, apstājos te Circle K degvielas uzpildes stacijā un te vienam šaize notikusies. Noraut aizmuguri ir atnācis vaļā. Jā, nu traki.
Nu ko, es būtu tagad iekraušanas vietā. Tagad ceļ augšā muts un pēr ārā. Šeit ir ļoti uzmanīgi jāpēr, jo tāpēc, kad ļoti zemes jumts šeit ir. Nu, kaut kā mēģinās izkraut. Nē. Jāpagaida, tad muts nolaižos. Un tad iekāpšu iekšā, izslaucīšu. Ei! Nu ko, esmu jau tagad izkrāvies. Noparkojos te vienā tādā degvielas uzpildes stacijā Saifa. Saucās, tur vēl viena degvielas uzpildes stacija. Tāds truck parkings, tāds neliels šeit ir pirms Odevalas. Kaut kādi 20 kilometri. Jā, es tā kā izkrāvos, noziņoju dispečeram. Un, jā, kādu stundiņu dabūju pagaidīt, kamēr dabūju jaunu orderi. Un atsūtīja, tad jābrauc kraut tepatās Odevalā. No šīs vietas ir jābrauc līdz iekraušanai 20 kilometri. Tagad pulkstenis ir 6. Tā kā īs vakars šovakar. Un jā, kraušos uz Norvēģiju apakaļ. Nezinu, kas man ir jākrauj. Kaut kāds dīvains produkta nosaukums kaut kāds tur bija. Kraušos uz, jābrauc, ir aiz Odas, uz Odu jābrauc. Tas sanāk Tinset, aiz Tinset, un tad tālāk ir Oda. Uz turien braucot tā kā uz Gargenu. Tā kā, jā. Ka taisīsim sanāks droši vien kāds 12-13 stundu pauz. Kaut kādos droši vien, kad 8 sākšu. Jā, droši vien braukt ārā, tad 9 būšu kraušanas vietā.
sakrausimies un tad lēnām brauksim atpakaļ uz Norvēģiju. Tad kaut kā tā pagaidām. Tā kā labi, tad jau tiekamies rītā. Nu ko, esmu jau piereģistrējies un jāpateic, ka ir jāpagaida kaut kādas 2-3 stundas, jo produkts viņiem šeit uz vietas nav, viņi brauc kaut kur pakaļ. Un tad jau redzēs, kā būs jākrauj. Pieļauj domu, kad būs jākrauj no šitiem te maisiem, pigbagiem. Jā, tā kā sēžam gaidam, tā kā pasaugs, tad iesim kraut. Kaut kā tā. Labi, tā jau pagaidām. Ko? Esmu jau tagad 3 stundas reku jau nogaidījis. Tagad laikam kaut kāda te mašīna atbrauc ar kaut kādiem bigbagiem. Tagad uzlikšu uz āmuriem un tad gaidīšu, kas augs klāt, kad var kraut virsū. Tā kā vēl bišķi vēl ir jāpagaida.
ko, sakrāvies es esmu. Tādā pulkstens ir jau 1:30. Sanāca, kad es krāvos. Man liekas, es sāku bišķi pār 11. Un kaut kāds varbūt 2,5 stundas kaut kur tā krāvos. Tagad sakrāvies esmu un tagad varu braukt. Uz izkraušanas vietu. Jā, jābrauc ir cauri Svinesungas robežai. Cauri Svinesungas robežai, tad pēc tam man būs jāiet cauri Dramanai, tad pēc tam iešu laikam pa 36. ceļu, tad uz 9. ceļu un tad 134. ceļš. Tieši, kas iet arī uz Bergenu. Es jau vienreiz pa to ceļu braucu. Jā, tā kā būs jābrauc atkal pa to pašu ceļu. Tā kā, labi. Lēnām sākam braukt uz turieni. Vēl jāiebrauc veikalā, Lidlā, jāpaņem ir pārtika priekš pirms brīvdienām. Kaut kā tā. Tā kā gaužam. Nu, esmu Odevalns Lidlā, nopirkojos šeit. Te ir diezgan daudz mašīnu šodien, kādai kā piekdien. Visiem vajag veikalu. Jā, te vienkārši varam noparkoties ar smago. Viņš sanāk, kad brauc uz Svinesungas pusi, tas ir uz Norvēģiju. Un ir tāda pilsētā Odevala. Un tepat tās blakus ir liela veikals IKEA arī. Un tepat tās ir jākāp tur augšā. Ir Lidls ir. Tā kā labi, ejam uz to veikalu. Nu ko, bišķi te iepirkos. Iztērēju veikalā kaut kādu 42 eiro aptuveni. Un jā, jāsaliek pa leduskapiem. Un brauksim. Jo ir ko braukt arī. Vēl kā vajadzētu iebraukt šajā te Haldenā nomazgāt mašīnu. Jo vienkārši briesmīgi mašīna man izskatās. Un tagad nav baigie mīnus arī. Tagad rāda. Tagad rāda kaut kādi 1 grāds, 0, kaut kur tā aptuveni. Diezgan silts ārā ir. Un tad jā, tad vajadzētu arī iebraukt un nomazgāt to mašīnu. Nu redzēt, kā sanāks. Ja nesanāks, tad neko, protams. Tad jau ne.
Labi, tā kā sakrāvējam un braucam. So toxic, so toxic, so toxic for each other. I can see them colors when we're kissing. I'm losing my mind like it is poisoning, kicking in, poisoning. Sipping, chasing off and crying when it hits it. I swallow every moment of it poisoning, kicking in, the poisoning, kicking in. Too deep into it. I love you, and I hate this. Wish I could see it. You're toxic, like. Apstājos tagad te tādā Circle K degvielas uzpildes stacijā pie Dramens. Šeit ir duša, kur var iet nomazgāties. Līdz parādīšu, kā te Norvēģijā ir. Silts iekšā. Te var nākt, tagad te ir duša. Var nomazgāties. Too deep into it. I love you, and I hate this. Wish I could see it. You're toxic, like no. Nu kā, es būtu noparkojies šādā te parkingā. Līdz galam paliek pie 200 kilometri. Tagad pulkstenis ir bez 20:10. Un tad jā, tad es nostāvēšu šodien 11 stundu pauzi. Un rītā 9 sākšu braukt no šejienes ārā. Tad uz kādiem 12 varētu būt. Bišķi kaut kāda sniega kārta aizmugurē ir sakritus. Tā kā labi, tā kā tiekamies rīt no rīta. No labrīt. Nu ko, sestdienas rīts ir. Jā, apstājos te šādā te vietā foršā. Tagad ir -6 grādi tikai. Un nevar atrast, kur ir buserņģiks. Eku laikam te ir. Jā. Jā, vēl palicis ir 200 kilometri līdz galam, ko braukt. Bišķi jāpatīra. Priekam mani melni, netīri, bet nu nekas, kā itā ir. Nesanāca vakar iebraukt nomazgāt.
Tūlītās būs 11 stundu pauze. Nostāvēt. Jau uzsājas kafija ir. Kaut kā tā. Labi, tā kā uzsaicam to kafiju un braucam. Feel the magic in the air. Aïe, levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Magic System, Red One, Shaoki. Yes, I love that. Feel the magic. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, c'est bien faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Jā, nu ko, esmu tagad iekraušanas vietā. Un, jā, tagad bišķi man ir jāuzgaida kaut kāds 45 minūtes. Esmu pieslēdzies. Un, jā, atbraucu pie vārtiem, protams, te neviena nebija. Bet viņa vienalga te strādā 24/7. Ir tie, kas tur mainās, saucās šiftinieki. Un tad es dabūju vienu tur rokā, kas brauca ārā. Tad viņš sazvanījās ar šito te control room. Un jā, tad bišķi uzgaidīju, tad atbrauca traktori man pakaļ. Un parādīja tur, kur ir jākrauj. Un jā, tā kā bišķi tagad jāuzgaida, izkrausimies. Un tad redzēs, uz kurien tālāk būs jābrauc. Labi, pagaidām. Nu ko, izkrāvies es esmu. Jā, jābrauc ir uz Olu, bet pagaidām es netiek augšā. Tagad tukšs esmu un reāls šeit ir ledus. Un brauks kaisītājs. Reku jau brauc jau lejā jau. Tagad viss būs okidoki. Nepaliec. Gandrīz palika, bet brauc. Tā jau visu laiku vienkārši jau pirmo ātrumu es braucu augšā. Mani viss ir saslēgts, atslēgts un mēģinu tikt augšā. Jo te ir reāls slīd, te ir reāls lents ir. Yeah. The truth about OTR with the truth about Gerard Driver. How hard is it to be an over-the-road driver? Hard enough that 99% of the people talking shit about truckers couldn't last 24 hours in our seat. Let's get savage with it. Most people wouldn't survive one shift. Everybody thinks trucking is just driving. Nah, try
11 hours behind the wheel, dodging idiots on their phones, threading 80,000 pounds through storm. Backing into a dock designed in 1962 and sleeping in a metal coffin. Most of these clowns will be crying for their mom by lunchtime. You sacrifice your life while the world acts entitled. You're gone for weeks, living off truck stop, coffee and adrenaline, and Karen still has the nerve to say, why are trucks always in the way? Because without us, sweetheart, your fridge is empty, your gas is dry, your Amazon cart is a fantasy, and you're wearing the same Walmart pajamas from 2017. Shippers treat you like furniture. You check in and suddenly you're invisible. Sit 7 hours in a filthy places, no detention. Can I use the bathroom? No, but their product handled by the very driver they pretend don't exist. You age 10 years in 2. Over the road will wreck your sleep, wreck your spine, wreck your diet, wreck your sanity, and somehow wreck your schedule every damn day. But dispatch still lasts. Why are you running behind? Because gravity and Jesus both left the cab 300 miles ago, man. You're expected to be perfect while everyone else drives like a gremlin. Four-wheelers merging at 35 miles per hour. Brake checking a semi, cutting across 3 lanes last second. But somehow if anything happens, the trucker. People wanna blame the only one actually paying attention. It's lonely as hell, being a trucker is talking to yourself at 3 a.m. Missing everything at home, making friends with your GPS voice, arguing with your reflection in the window, forgetting what day it is and more. Most people crumble when they're alone for 15 minutes, try 3 weeks. But the strong, the ones who make it, we come out tougher, smarter, sharper, colder, unbothered, disciplined, unbreakable. Because if you can't survive life on the road, nothing off the road can take you down. Truckers are forged in diesel fumes and bullshit, and we still hold the country on our backs. Nu, labrīt, svētdienas rītā. Nu ko, esmu atbraucis Galamērķī. Esmu Olā tagad. Un, jā, tikko pazvanīju dispečeram, kad esmu Galamērķī. Un tad viņš man pateica, kāds vai nu 2 minūtes, vai nu 2 stundas varbūt būs jāpagaida, kamēr viņš man kaut ko atradīs. Un tā kā droši vien jāuztais brokastis ir. Un sēžam un gaidam. Jā, nu ko, nepagāja 2 minūtes un jā, atsūtīts orders ir. Tagad sākuši braukt kraut virsū jau. Uzbraukšu tagad uz svariem. Jāiet, piereģistrēties ir.
izraujam virsū tagad. Nu ko, sakrāvies esmu un tagad var braut ārā. Līdz Oslo man jābrauc no šejienes ir 205 kilometri. Un tur kaut kur negluži iekšā pilsētā ir jākraujās, bet Oslo man ir jākraujās ir. Tā kā sākam braukt. I try to hold on, I try to forgive, but some love just can't find a way to live. And every memory burns like a scar I can't mend. Some stories fade, some stories die in the end. We were a perfect disaster, a storm in disguise. Two hearts running blind, I'm blinded by our lies. You said I never loved you, but girl, I broke myself to try. I bottled all my pain just so you wouldn't cry. We were fighting every night, conflict kept us alive. Every battle that we won left something dead inside. I ain't innocent, nah. I fuck up a ton, but you threw guilt like gasoline. Every word a loaded gun. I keep watching silently like a referee at war. Mom and dad destroying the homie once adored. Vows turn to weapons, memories in the wounds. We were building on a graveyard, hoping flowers might bloom. Now I'm standing in the ruins of the life we couldn't save. Forgiving myself for every promise I betrayed, but you ain't guiltless neither. You broke me when you ran, left me holding shattered pieces of the dad I used to plan. You were the fire that burned me, the love I could never keep. I reached for you in darkness, but you slipped away too deep. Gone in the Nu ko, esmu atbraucis, esmu galā. Jāpieslēdz hidraulika. Reku te bija jāiebrauc tādā interesantā vietā. Tā jau ikā nekas traks nav šeit. Reku no turienes es braucu lejā, tad iestūbos šeit un tad ar apakaļ gaidu iestūbos iekšā. Ja es būtu izdarījis braucis no šeit, no lejas šeit un stūbies uz apakaļ, tad es varu arī netikt, jo izskatās, ka slīd arī te ir ledus apakšā. Ļoti labi, ka te ir diezgan plašs vieta, kur te var apgriezties. Ir vietas vēl sūdīgāks. Šitā vēl normāla vieta ir.
Ja jem garatlub.
Kā es nenolaidu vēl. Tās arī jānolaiž. Nu ko, ceļam augšu. Nebūs ritīgi, neaizies. Man liekas, ka vajadzēja paņemt to mazo trubu tomēr. Nu jā, laikam bišķi pa īsi. Varbūt, kad ies, pastīsimies.
Nu jā, pa īsi ir. Ai. Neiet. Arī ja es droši vien, ja pieliek līkumu, tad iespējams, ka neies. Mēģināt, bet nu maz ticams, ka vēl viens līkums man ir. Nu ne, kāda konstrukcija sanāca. Mēģinām kraut ārā. Nu ko, izkrāvies esmu un tagad braucam uz to Frederikstādu. Jābrauc ir 109 km no šejiena, kā pusotra stunda. Jā, rīt no rīta izslaucīsim mucu. Tajā tur Frederikstādā, kur mazgā mašīnu. Un krausim soju. Tā kā labi, braucam. Down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Tongue it on the wind, it's like to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk.
Ko? Esam iekraušanas vietā. Izskatās, ka divas mašīnas ir priekšā. Tad būs jāuzgaida. Viens reku mūsējais stāv arī. Garais sastāvs. Ejam reģistrēties. Sakrāvies es esmu. Un tagad braucam uz to Dikopingu. Šodien arī izkraušos. Bet šodien man ir jātaisa 24 stundu pauze. Jo pagājuši nedēļa trešdiedā es sāku. Tad līdz ar to man pirmdienas vakarā jāstājās nostir. Pa priekšu vēl iebraukšu tur, kur es laucīju ārā mucu. Iebraukšu noskalot mašīnu, jo tagad rāda kaut kā 1 grāds plus 1, plus 2. Tāds normāls laiks ir. Nu, protams, viņš jau būs tāpat tās atkal netīrs būs. Bet es gribu noskalot to melnumu lielo daudzumu, kas man ir uz piekams. To es gribu vismaz noskalot. Birst varbūt neiešu, vienkārši mēģināšu tikai ar ūdeni noskalot un viss. Mašīna tagad nomazgāt ir. Vismaz kaut cik tīra tagad ir. Es tikai tā pārgāju ar ūdeni. Vajadzēja jau, protams, birst, vajadzēja berzēt, bet man tam nav laika. Tad nu vismaz uz kādu brīdi mašīna būs tīra, jo redzat, šeit ir nedaudz no ferogranulām palicis
tas tāds dzeltenums, tur vajadzēja vispārībā skābi pāriet pāri, lai dabūtu baltu to piekabu. Bet pagaidām man tam nav laika, tā kā labi, braucam uz izkraušanas vietu, uz Lidkopingu. Vēl jābrauc ir, jāšķerso robežu, Svinesunga, jāatbuļto papīru, kaut kā tā. Nu ko, esam mērķiem, braucam iekšā kraut ārā. Nu ko, krauj ārā tagad. Jau nu labrīt, otrdienas rītā. Nu ko, es stāvu tagad 24 stundu pauzi. Esmu nostājies te vienā tādā, pirms Udevalnas, vienā tādā parkingā, truck parkings. Kaut kādi pirms Udevalnas ir kaut kādi 10 km, 20, kaut kur tā, aptuveni. Jā, šeit arī kolēģis stāv, arī tais 24 stundu pauzi. Tagad es te ievedu kārtību. Bišķi jāiztīra. Tagad visu šo laiku neko nebiju darījis. Un tad nolēmu, ko citu brīvdienā tagad darīt. Vajadzētu satīrīt. Jā, šeit ir elektriskā uzlāde stacija. Tad ir 3 degvielas uzpildes stacija. Tā, es tagad kārtoju to mašīnu. Bišķi jāsatīra kabīne, jāsamazgā. Kaut kā tā. Labi, tad jau droši vien šito video beigsim. Un mēģināšu tagad arī, kamēr es taisu 24 stundu pauzi, sataisīt šito te video. Tad varbūt tās jau rītā jau varētu būt. Un jā, tad pēc tam atkal turpināšu droši vien filmēt, kas būs tālāk, ko pēc tam liks darīt, uz kuriem braukt. Kaut kā tā, labi, tad jau pagaidām. Tad jau tiekamies vēlāk, lai labi ripo visiem un tiekamies uz ceļiem. Davai, čau visiem!